Un kā pirms brīža dzirdējām, ar kādām diskusijām un kādām gaidām Saeima izvēlējās jauno prezidentu un kādi bija viņa solījumi pēc balsojuma, taču kopā ar viņu domā ielās sastaptie cilvēki un kur Rinkeviča devās pēc balsojuma. Jaunievēlētā prezidenta pirmajiem soļiem sekoja kolēģis Ģirts Svirbulis. Kamēr parlaments lēma par jauno prezidentu, ārpusē pie Saeimas nama partija Suverēnā vara rīkoja piketu. Tas gan nebija vērsts pret kādu no kandidātiem, bet pret ievēlēšanas procedūru. Kad no Saeimas nama iznāca jaunievēlētais prezidents, pret viņu nekādi protesti nebija. Tiesa nebija arī apsveikuma ielās. Toties jaunās vienotības frakcijā gan viņš tika sagaidīts ar ovācijām. Prezidentam vārdu. Ja jūs mani varētu tā katru reizi Pēc īsa sasveicināšanās ar saviem, nu jau gandrīz bijušajiem partijas biedriem, jo prezidentam jābūt bezparteiskam, Rinkevič paviesojās arī pie progresīvajiem, kuru balsis šodien izšķīra balsojumu. Šķiet, negaidītais viesis pārsteidz progresīvos brīdī, kad viņi dalīja nākamās koalīcijas portfeļus. Plāni gan tika steikšus noslēpti. Pēc fotografēšanās ar Saeimas frakcijām Rinkevičs devās uz Latvijas rādio sniegt savu pirmo interviju jaunajā amatā. Kamēr Latvijas rādio kolēģi iztaujāja jauno valsts prezidentu, mēs pajautājām cilvēkiem ielās, kā viņi vērtē Saeimas izvēli. Es domāju, ka būs tautas mīlēts. Vispār es domāju, viņš varētu būt tiešām mīlulis. Viņš ir kompetents, āsprātīgs, kas man ļoti patīk. Un tiešām uz žurnālistu jautājumiem viņš ļoti labi spēja atšaudīties. Tā es īstenībā cerēju, kad viņš visticamākais būs nekā cita kandidāts. Prezidents jau ir valsts seja un to, ko es sagaidu vairāk. No nākamā kandidāta, ka viņš parādīs Latviju mazliet labākā gaismā visā pasaulē. Jābūt ir vairāk ar stāju, man liekas, jābūt ir intelektuālam un jāmāk atbildēt uz jautājumiem. Visu to pozitīvāko. Mēs esam beidzot valsts, kas izvēlējās to pareizo prezidentu. Jā. Es esmu ļoti laimīgs, ka tas ir tieši viņš. Viņš ir inteliģentāks, izglītotāks, zina vairākas valodas. Lieliski sevi parādījis ārlietu ministra amatā un cilvēki viņu ciena. Diemžēl nepazīstam viņu. Nesen tikai ieradāmies Latvijā, tādēļ nepazīstam. Zeļenskis, starp citu, nu pat Twitterī ierakstīja, ka viņš ir liels Ukrainas draugs. Jā, tas ir lieliski. Tad mēs atbalstām un priecājamies. Man vispār patīk Rinkeviča kungs. Nu, vai viņš prezidentam tieši? Man patīk, kā viņš ārlietās strādā. Nu, varētu arī, nu, ja ir prezidents, tad lai viņam veicas. Savu pirmo darba dienu pēc ievēlēšanas amatā Rinkevičs noslēdza ar ziedu nolikšanu pie Brīvības pieminekļa. Ģirts Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.